Tātad suns atrāda Emīlija bedrē. Šausmas. Ar viņu visi kārtībā? Emīlija mums visu izstāstīja. Nevar būt, Markus neko tādu nevar izdarīt. Tu tiešām esi tik akla un tu neredz, kāds viņš ir. Paskatēju šito tīrā varmācību. Viņš ir psihiski slims. Man šeit nepatika, šeit vairs negribu dzīvot, un tev nav nekādas tiesības uz mani! Sakies, mīzīlis, stulbens, ko tur mums māsas darīja? Sanāk, kā tētis bija tavs palīgs, un es arī esmu tagad tavs palīgs. Tev sanāk? No tā puikas nav nekādas jēgas. Viņam ir vajadzīga māte. Bērns tā ir dāvla. Patiesībā man jau no paša sākuma nebija vajadzīga tā sasotītā dāvana. Lūdzu, tu turies no Markusa un manis pa gabalu.